Pašvaldībā saka, ka labi, ka vēl tā. Vētra plosījusies tikai kapu teritorijā, pilsēta palika neskarta. Neviens cilvēks nav cietis. Kapu teritorijā gan vairāk krituši koku nekā neskartu. Vienīgais nams, kurš cietis vētrā, ir turpat meža kapu teritorijā. Kapu pārziņa māja. Sāka lietas spēcīgi dot, pienāca pie loga un uzreiz. Viss sagriezās tā, ka nesaprat vispār, kas notiek. Uz jūsu ēkas arī koks uzkrit. Skursteņi uzkrit, tieši skursteņi izglāba jumtu. Norobežojošās lentas neaptur daudzus tuviniekus. Desmitiem cilvēku steidzīgā solī meklēs savu piedarīgo kapu kopiņas. Arī vīri, kuri cenšas atbrīvot vismaz tā, kas stāsta, ka šeit zāģējot ir daudz nezināmā. Šodien pat bija cilvēks tā ienākuši kapos skatīties, koks karājas uz galvas. Visbīstamākais darbs faktiski, sarežģītākais tehniski. Arī šeit izvest to koksni kaut ko saglābt. Varbūt... Visi rokām vai ne? Ļoti daudz. Kaut ko jau pa vidus ceļu izbrauks tehnika, protams, ar šiem jauniem. Mēs esam gājuši uz priekšu, nav tā, ka tikai fuksīts un cirvīts, ja, bet pamatā jau tur, kurš ar pieminekļiem, visu nebrauks jau pāri ar aptiem. Uzrunātie gan saka, ka nevarēja neatnākt. Daži tuvo cilvēku kapus bijis grūti atrast zem koku zariem. No rīta gan sapratu, ka es noteikti kaut kā nākšu un es tur pāri visām tiem baļķiem kapu, jo tur man bija tuvāk. Pa ceļu jau būtu bijis mierīgāk. Es pat no tā ātruma aizmirsu... ka vajag man uzlikt korseti, esmu otrās grupas invalīdes ar trim lūzumiem mugurā, bet es nevarēju nebūt tur. Atnācām paskatīties, tur vēl radi, vēl tur tālāk, bet nelīdām, tur bija koki šķērsām, neskatījāmies tur. Nelīdām tur iekšā, bet tad tā kā, man palika muti vaļā. Pilnīgi rokas kā aiztrīt. Nē, briesmas, kā vispār šitas te notiek pasaulē. Tas kalns viss kā sākās, nav ejams vispār. Knapi atrada pats kapu. Tā, pēc pazīmēm. Visi baļķi virsū un apokalipse riktīga. Jā. Vakar pēc vētras postījumiem tika runāts, ka iespējams varētu paspēt un līdz nedēļas nogalē līdz kapu svētkiem teritoriju sakopt. Šodien gan paskatoties dienas gaismā uz šiem postījumiem ir skaidrs, ka tas būs vairāku nedēļu uzdevums, tāpēc pagaidām kapu svētki atcelti uz nenoteiktu laiku. Novada pašvaldības priekšsādātājs saka, ka darbu darītāji tiek meklēti. Jau šodien notiek cenu aptauja, summas vēl tiek rēķinātas, bet visticamāk tie būs vairāk nekā 10 000 eiro. Bet kapu svētki notiks tiklīdz būs iespējams. Pašvaldība ir jāievēro procedūru, mums tūliņ būs saruna procedūra, un pēc iespējas ātrāk tiksim pie tā, kurš to var darīt. Un apmēram prognoze, ka 2-3 nedēļu laikā šī meža kapu apkārtne tiks savēst tādā kārtībā, lai piedrīgie varētu atgriezties. Šodien policija aicina iedzīvotājus kapus neapmeklēt. Daudz nenokrituši koki vēl varētu krist, arī automašīnas tuvumā nelaiž. Darāmo darbu ir daudz un ceļš arī turpmākās dienas būs slēgts. Dāvids Fremenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.